cilvēkam jau vienmēr ir paticis gan ātrums, gan arī pārgalīgi eksperimenti. Briti 1997. Gadā jau vienu reizi ar šādu Thrust SSC raķešmobīli pārsniedza ātruma rekordu uz Zemes. Taču viņiem ar tiem 1228 km/h ir par maz. Trako ātruma fanātu mērķis jau pēc aptuveni gada uzstādīt jaunu ātruma rekordu ar transporta līdzekli, kas pārvietojas pa Zemi. Bloodhound Supersonic Car. Nevar īsti saprast, vai šo vispār var nosaukt par transporta līdzekli vai automašīnu, taču katrā ziņā četri riteņi šim brīnumam ir, pie stūras atrodas cilvēks un uz priekšu tas kust. Šī raķeša auto izstrādātāja cer sasniegt un pārsniegt 1000 jūdzes stundā, kas ir 1609 km/h. Grūti iedomāties, ka pa zemes virsmu kāds četriteņu transporta līdzeklis varētu pārvietoties ar ātrumu gandrīz 450 metri sekundē. Tas ir 4,5 futbola laukuma sekundes laikā. Bloodhound SSC ir absolūts moderno tehnoloģiju brīnuma radījums. Tā garums ir 12,8 metri, augstums 2,8 metri un svars gandrīz 6,5 tonnas. Korpus tiks veidots no oglekļa šķiedras, bet karkases no titāna. Šī ātruma auto riteņi ar 90 cm diametru arī būs veidot no augstas izturības titāna, jo gumijas riepas tādu slodzi gluži vienkārši nespētu izturēt. Riteņa rekordu uzstādīšanas brīdī rotēs ar ātrumu 10 000 apgriezienu minūtē. Tā kā šo raķešu mobilu uz priekšu dzīs reaktīvais dzinējs no kaujas iznīcinātāja kombinācija ar hibrīdu raķešu dzinēju, tad tās jaudas kontrolē šis auto ir apgādāts ar trim Intel Atom procesoriem, kas nodrošinās visu sistēmu darbības datu apstrādi. Datorsistēmas palīdzēs arī pilotam nodrošināt šīs automašīnas stabilitāti. Pašu rekordu ir paredzēts uzstādīt kādā no gludajiem pasaules tūkstnešiem, kur šim nolūkam tiks rūpīgi pārbaudīts un no akmentiņiem attīrīts aptuveni 16 km garš ceļa posms. Abu dzinēju kopējā jauda ir pielīdzināma 180 F1 sacīkšu automašīnām, kas kopsumā ir aptuveni 135 000 zirgspēku. Lai cik tas neizklausītos neiespējami, taču šāds ātruma auto spēj ātrumā apsteigt gan no pistoles izšautu lodi, gan arī pat reaktīvo kājas lidmašīnu. Paredzēts, ka šo 1600 km/h lielu ātrumu Bloodhound SSC ātruma auto sasniegs 42 sekundes. Savukārt, lai pēc tam apstātos, pie 1300 km/h tiks pielietotas gaisa bremzes, mazliet zem 1000 km/h tiks atvērts parašūts, bet riteņu disku bremzes ieslēgsies pašas pēdējās jau pie 400 km/h zema ātruma. Bremzējot slodzi uz pilota ķermeni būs vēl lielāka nekā ātruma uzņemot, tāpēc pilotam pirms rekordu uzstādīšanas fiziski jātrenējas, lai bremzēšanas laikā nezaudētu samaņu pie stūras. Tad nu mums atliek gaidīt aptuveni gadu, lai redzētu, vai šis te auto sasniegs šo ātruma rekordu 1600 km/h vai ne. Cerams, ka viņiem izdosies.